Tāda liela būs svētki šovakar, bet ne visiem jaunā mācību gada sākums būs kā īsti svētki. Tas ir kā aburtais loks. Samazinoties bērnu skaitam, tiek slēgtas skolas, bet mācību iestādes likvidēšana vēl vairāk aicina iedzīvotājs aizplūšanu uz pilsētām. Šogad Latvijā ir slēgtas 4 skolas, tostarp arī Naudītes pamatskola Dobeles novadā. No vairāk nekā 30 slēgtās skolas audzēkņiem mācības kaimiņu pagastu skolās turpinās 1-7. Kā skolas slēgšana izskatās realitātē, skaidro TV Spektrs. Tur kalnā ir mūsu mazā gaismas pils. Tā ar lepnumu par savu skolu 23 gadus teica naudīšnieki. Tagad skola likvidēta, un piektklasniece Leonora ir viena no tiem 24 bērniem, kas jau pēc dažām dienām sevi saugs par Dobeles pirmās vidusskolas audzēkņiem. Šī skola tomēr bija mīļāka un daudz labāka. Kāpēc? Es nezinu, es jau šeit daudz gadus mācījos, un man ļoti patika šī skola skolotāja. Novada izglītības pārvaldes cerības, ka vairums no nedaudz vairāk kā 30 Naudītes skolas bērniem mācības turpinās tuvākajā Penkulas pagastā, nav attaisnojušās, un iemesls tam esot valsts politika. Patiesībā, jā, manuprāt, arī tiek viss, lai bērni no laukiem aiziet prom uz pilsētu, jo laukos vairs šeit nekas nenotiek. Vienīgā skola un to pašu aiztaisīt ciet. Bija cerība, domāju, kad tiks bērni uz Penkuli vesti, bet tas tāds nepareizs uzskats bija, ka bērni ies no vienas lauku skolas uz otru lauku skolu. Lauku skola jau viņa ir tāda pati kā šī, ja jau šis kuģis grimst, kāda tur ir perspektīva tai skolai, nu aizies tie 5, bet varbūt no tiem 30 atkal kādi, nu lēnām pazudīs, un tur jau tāds pats liktenis sagaida. Kā rāda pieredze, bērni adaptējas ātri un mācoties pilsētas skolās saprot, ka jāizvēlas tādas profesijas, kas derīgas gan Latvijas lielajās pilsētās, gan ārvalstīs. Pirms es aizgāju uz pilsētas skolu, man nebija tādas īsti nostājas, kas es būšu, par ko es mācīšos, ar ko es saistīšu savu dzīvi. Un ko izvēlējies, kas būsi? Būšu ķīmiķis, man ļoti patīk ķīmija, padodās. Turklāt, slēdzot mazās skolas, laukus spiest pamest arī pedagogi. No pilnas slodzes skolotājiem Naudītei citu darbu pat laban atraduši tikai 2. Pārējie pagaidām ir bezdarbnieki, bet kādreizējā direktora jauno mācību gadu uzsāks vīnogu laukos. Dobeles novadā šogad tika slēgta 1, bet reorganizētas 2 lauku pamatskolas. Sandra Leitāne, Andris Spāns, TV Spektrs.